Jau 3. Gada oktobrī Ķegumā aizvadīta izglītības darbinieku diena, kur sveikti labākie pedagogi un skolas tehniskie darbinieki. Svētkos mēs sumināmu un sveicam tos, kas ir mūsu novada iestādēs nostrādājuši 10, 15, 20, 25, 30 un 35 gadus. To vidū arī Biezgales pamatskolas skolotāja Elga Avena. Skolā pasniedz latviešu valodu un literatūru. Kā pati saka, savulaik izvēle ietekmējis viņas literatūras skolotāju. Tas esot nevien darbs, hobijs, bet arī veids, kā mūžīgi būt jaunam. Tas, ka bērni apkārt ir un čala un visu laiku un nemirs un kaut kur jāskrien, tas ļoti palīdz ikdienā. Nemirs, tas, ka tev jāiet katru dienu, ka tev bērni sagaida vienmēr priecīgi un citreiz arī bēdīgāk, bet tā jau ir ikdiena. Bet ir jau tā, ka skolotājs kā tā otrā mamma, ka tie bērni... Protams, jā, es jau tikko skolotāju dienā ar bērniem rakstījām rakstu par skolotāju dienu, tad tā runājām, ka skolotājs jau dažreiz ir pirmā mamma, ne tikai otrā. Pirms 30 gadiem Ķeguma skolā savas darba gaitas uzsāka Gaļina, un šķiet redzējis no skolas darbiniekiem un skolēniem nezina Gaļinu, kas ikdienā rūpējas par sākopļu un tīru vidi skolas telpās. Arī viņai svētkos teikts paldies. Gaļina norāda, ka pārvācoties uz Ķeguma sagadījies, ka dzīvoklis bija tuvu skolai, un tā sanācis, ka šo vietu jau gadiem sauc par savu ierasto darba vietu. Ну вот это меня издержало, что дети все были рядом, всегда рядом, огород, все, можно было спокойно работать. Сначала дежурила, потом вот так, легко было, да, хорошо было, когда около дома. Вы сами знаете, что если около дома, тогда всегда лучше, чем ехать куда-то и что-то. Pirmo reizi Ķeguma novadā balvu pasniegt arī gada labākajiem skolotājiem. Šogad to saņēma Maira Līduma, kas Biržgales mūzikas skolā nostrādājis 18 gadus. Kāda citā sajūta, ar kādu šogad nācāt skolā? Ar sajūtu, ka šo godu ir pelnījuši visi Latvijas kolēģi, jo tie cilvēki, kas strādā izglītības sistēmā, manuprāt, visi ir pelnījuši lielu cieņu godu. Katru mācību gadu noslēgumā mēs apbalvojam tos skolotājus ar naudas balvām, kuri ir sagatavojuši bērnus mācību priekšmetu olimpiādēm un jau sevi pierādījuši vienā jomā. Šī joma it kā aptver visu – olimpiādes, konkursus, skates, pedagogu kā tādu, kā atbalsta viņu bērni un kā arī sabiedrība. Tā kā tas ir varbūt tāds plašāks apbalvojums. Maira Biežgalē vada vairākus pašdarbnieku kolektīvus, bet pēc pavadītiem gadiem darbu ar šo mācību gadu viņa turpina citā novadā, Biežgala ir un palikšot viņas. Tur ir īpaša aura, tur ir īpaši cilvēki, tur ir ļoti gaiša kultūras vide. Un, tā man ir kā tāda ģimene no maniem studiju gadiem, kā es tur sāku strādāt. Līdz pat šajā dienā, es domāju, es ceru ļoti, ka vēl ļoti ilgus priekšu, jo mani lielie kolektīvi, man tur arī ir jauniešu ansāles tikai tā, sieviešu koras pēras, tie man tur paliek. Un arī Ķegumā ir jauniešu koras. Smeļaties spēku, tik daudz darbus pagot izdarīt? No dziedātājiem, no viņu acīm, no tā, ka viņiem patīk, ka mēs kopā varam nodziedāt tā, ka es jūtu ar muguru diriģējot, ka skatītāja zāle piecīs kājās, vai ka skatītāja zāle raud, vai ka skatītāja zāle ir priecīga. To var just ar muguru, un to var redzēt dziedātāja acīs. Un tas ir tas, kas dod fantastisku spēku. Tā ir mūzikas terapija. Dāca Trebocka, Artis Super, Pogas televīzija. Lai jums jau!